Re, viss ēters ir te! Vakar vismaz daļā Latvijas snīga pirmais sniegs, taču sniega kārta gan vēl nav izveidojusies. Jā, nu es to sniegu nepamanīju, es pieļauju, ka ļoti daudz to sniegu tomēr nepamanīja, bet par to varbūt, kad citi varētu sagaidīt sniegu, par to tad mēs šobrīd vairāk aprunāsimies ar mūsu kolēģi Tomu Brici. Kā tad ir? Nu, pārējie tādi apdalīti, ja? vietām bites sniegs redzams, kā pārējiem būs kaut kad redzams. Es varu, mēs apskatīsimies tagad video, lai mēs varam redzēt, kā tad izskatījās video vakar uzņemts Murjāņu pusē, kur lietu nomainīja slapja sniega pārslas. Uz zemes gan tur nekas nepalika. Šis bija tāds pirmais sniedziņš, kas parādās tikai krītot. Alūksnes pusē zeme bija balta. Es ceru arī tagad fotogrāfiju redzēsim, bet tā sniega kārta nebija izmērāma. Nu, zeme balta, bet par sniega kārtu to nenosauks. Un, ja apkopo visus datus, visu informāciju, ko es saņēmu no iedzīvotājiem un plus vēl meteostaciju datus, tad sanāk šāda karte, kur Latvijā pirmais sniegs vakar rītā un naktī uz svētdienu ir bijis. Arī Rīgā oficiāli pirmais sniegs ir fiksēts, jo meteoroloģijas centram novēram stacijās ir tāds sensors, kas ļoti smalki fiksē nokrišņu veidu, kas no debesīm krīt, un ap pusnakti Rīgā lietum pievienojās slapjasnieku pārslas. Es tajā brīdī ārā iet nedrīkst, protams, bet es tajā brīdī atvēru logu, izbāzu roku, un tiešām burtiski, nu tādas tik slapjas tās sniega pārslas, ka pat gribētu. Bija vērojams, ja. Nu, novērot ar aci tā nevarēja, bet nu kad uz rokas uzkrīt, var redzēt, ka kaut kas tāds mazliet citādāks nekā lietus tas bija. Bet skaidrs, ka turpmākajās dienās mēs sniegu tik drīz nesagaidīsim, un šī brīža prognozes rāda, ka šonedēļ kļūst tikai siltāks. Tātad ja vēl nākam nakt vietām austrumos temperatūra būs ap nuli, tad piekdiena un sestdiena būs šīs nedēļas siltākās dienas, kad temperatūra sasniegs Kurzemē, Zemgalē, arī Rīgā 14-15, jaunākās prognozes rāda, ka vietām pat 16 grādi. Tradicionāli tādos apstākļos, kādi būs piekdiena un sestdiena, augstākā temperatūra Rīgas līča piekrastē Kurzemē, tas ir Mērsraga apkārtne, Lapmeža ciems, varbūt arī Jūrmala, kur varētu sagaidīt arī siltuma rekordus, jo vēsturiski oktobra beigās visaugstākās temperatūras, kas ir bijušas, tie ir 16 līdz 18 grādi, tātad tāds nacionāla mēroga siltuma rekords visticamāk nekritīs, bet kādās atsevišķās vietās tieši piekdien un sestdien varētu būt siltākais 28. 29. Oktobris. Tā latvasara beidzot īstā, viss tālākā. Arī oktobrī, ja. Jo tur klāt spīdēs arī saule, kas noteikti dos tādu sajūtu, ka ir atvasarīgs. Lai gan diezgan brāzmains vējš varētu būt, jo tālāk mēs ejam uz ziemas pusi, jo ir jābūt vējam stiprākam, lai pie mums tas siltums atnāktu, jo kamēr tas nāk tik tālu uz ziemeļiem, ja tas nāks lēnu, tas atdzisīs. Un tādēļ ziemās un vēlos rudeņos, ja pie mums ir silts, tad parasti tas arī ir ar brāzmainu vēju. Un tad tālākā periodā skatoties, izskatās, ka novembra sākumā siltums turpināsies, temperatūras vairs nebūs tik augstas, bet dienās ļoti bieži ap plus 10 grādiem un pirmo sniegu citviet Latvijā, kur vēl šīs pirmās slapjās sniega pārslas neparādījās, arī novembra sākumā visticamāk nesagaidīsim. Un līdz ar to pirmā sniega kārta šogad noteikti būs saucama par vēlu. Nu, šīs pirmais sniegs 24. oktobrī arī tāds drīzāk pavēls, jo visbiežāk pirmais sniegs parādās oktobra vidū vai pat austrumos pirmajā daļā, tad šis arī ir saucams par diezgan pavēlu. Un noteikti jāatcerās un jāsāk jau runāt par to, ka nākamajās brīvdienās pulkstenis jāgriež būs par vienu stundu atpakaļ, tātad mēs dabūjam klāt vienu stundu miegam vai jebkam citam, ko mēs gribam darīt svētdien. Un, protams, ka tas iezīmē arī arvien tos tumšākos periodu, kas mums ir priekšā. Tagad paskatījos dienas garums 9,5 stundas, mazliet vairāk šobrīd ir. Atgādināšu, ka jūnijā tas ir nepilns 18 stundas, tātad gandrīz divreiz īsāka diena mums jau ir. Un vēl viens datums un tāda robeža zona, ko var iezīmēt, ir 5. novembris. Tad Latvijā un visā ziemeļa puslodē sāks solārā ziema, jeb tas vistumšākais periods, kad 3 mēnešus dienas ir visīsākās un vistumšākās. Tā ir pirmā no ziemām, kas iestājas, tad nākamā droši vien būs jāgaida
meteoroloģiskā ziema, jo kaut kad novembrī vai decembra sākumā temperatūra noslīdēs stabili zem nulles, un tad tā ziema, ko visi zina vislabāk, 21. Vai 20. Decembris, kā nu kuro reizi, kā nu kuro gadu, kad iestājas astronomiskā ziema, astronomiskais gada laiks. Tā ka tagad mums priekšā ir tāds itin mierīgs, pat varētu teikt, pelēcīgs varbūt laika posms bez lielām dinamiskām izmaiņām, kā pagājušnedēļ tomēr bija viens vēja pūtiens, ko gandrīz varēja nosaukt par vētru. Igauņiem trāpīja vairāk, tur bija 20 tūkstoši mājsaimniecību bez elektrības, pie mums bija krietni mierīgāk. Un ja paskatāmies, uzmetam aci citur pasaulē vai Eiropā, tad tieši šobrīd, šorīt Itālijas dienvidu sasniedz ļoti spēcīgs ciklons, un es pieļauju, ka jūs rīt no rīta ziņās stāstītiet vai parīt, ka tur būs pamatīgi plūdi Itālijas dienvidos šodien un rīt nolīs vairāku mēnešu norma. Un Kalifornijā ļoti līdzīgi tuvojas, jau pat ir sākušās plašas lietusgāzes, bet tur ir tāda viens pozitīvs aspekts, jo Kalifornija jau gadiem cieš no ūdens trūkuma katastrofāla. Viņiem prognozē 10-15% no šīs lietus sezonas normas, kas varētu nolīt šajās dažās dienās. Labums, ka piepildīsies ūdens krātuves, kas apgādā pilsētas un lauksaimniecību ūdeni, bet tur ir tik sausa augsne daudz viet, ka plūdi pavisam noteikti būs jau augsne, nespēja uzsūkt ūdeni. Tā ka iespējams, ka no turienes arī jums pienāks ziņa.